Jūrmala pēc teritorijas ir otra lielākā Latvijas pilsēta, kuru par mājām sauc 57 tūkstoši iedzīvotāju. Kurorts, kuru gadā apmeklē vairāk nekā 200 tūkstoši viesu, mājvieta vairāk nekā 2000 uzņēmumu. Pilsēta, kurā sadzīvo unikālas dabas bagātības ar attīstību, turisma, atpūtas, sociālo un biznesa infrastruktūru. Mēs vēlamies, lai pilsēta attīstītos un visu grupu vajadzības būtu līdzsvarā. Iedzīvotāju, uzņēmēju, nevalstisko organizāciju un pašvaldības redzējumu par pilsētas attīstību apkopo teritorijas plānojums. Ir norisinājusies teritorijas attīstības plānojuma pirmās redakcijas sabiedriskā apspriešana. Tās laikā saņemti 1498 viedokļi. Ņemot vērā iedzīvotāju un uzņēmēju sniegtos ieteikumus un institūciju atzinumus, plānojumā ir veiktas vairākas izmaiņas un papildinājumi. Pirmkārt, svītroti uzņēmēji rosinātie grozījumi par zonējumu maiņu dabas pamatņu teritorijā Mežu prospektā un Ernesta Birznieka upīšu ielas turpinājumā starp 9. un 13. Līniju. Kā arī svītrots priekšlikums par dubulti 0102 teritorijas zonējumu maiņu, kuru pašvaldība plānoja rezervēt starptautiskas ķēdes piedzvaižņu viesnīcas attīstīšanai. Bulduros. Teritorijā Bulduri 1607, lai būtu iespēja izmantot minerālūdens urbumu, atļauta tādu kūrorta objektu būvniecība, kas saistīti ar vietējo minerālūdeņu resursu izmantošanu. Atbalstot konkrētus iedzīvotāju rakstiski izteiktos ierosinājumus, veiktas izmaiņas un precizējumi funkcionālajos zonējumos, apbūves parametros un ierobežojumos attiecībā uz jaunveidojumo zemes vienību minimālajām platībām. Teritorijas plānojums paredz, ka Jūrmalas pilsētas teritorijā specifiskiem lieliem kūrortu objektiem būs atļauts palielināt stāvu skaitu līdz 12 stāviem, lai atbalstītu un aktivizētu nozīmīgu kūrortu objektu veidošanos. Grozījumu pirmās redakcijas publiskās apspriešanas laikā, konsultējoties ar Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekciju, nolemts noteikt stingrākus kritērijus kūrortu teritorijas noteikšanai. Šiem kritērijiem atbilst tādi objekti kā Baltic Beach Hotel and Spa, Kūrorto rehabilitācijas centrs Jaunķemeri, sanatorija Jantarnī Bierieka. Īpašo kūrorta teritorijas status tiek saglabāts viesnīcai Baltic Beach Hotel and Spa, Jūras ielā 41-45, rehabilitācijas centram Vaivari, sanatorijai Jantarnī Bierieka, sanatorijai Jaunķemeri, kūrorta teritorijām Ķemeros. Noteiktas arī stingrākas prasības to kultūrvēsturiski vērtīgo ēku pārbūvei, kam pārbūves ir atļautas. Ir jāsaglabā vismaz 20% no ēkas oriģinālajām daļām. Publiskās apspriešanas laikā saņemts un atbalstīts ierosinājums Pludmalē, kas robežojas ar kūrotu un publiskās apbūves teritorijām pie konkrēti funkcionējušiem objektiem noteikt vairākas zonas, kur būs ļauts plašāk attīstīt sezonas pakalpojumus atpūtniekiem Pludmales apkalpes teritorijas ar palielinātām sezonas būvju platībām. Tas ir Pludmalē pie restorāna 36. Līnija, teritorijā starp 4. un 5. līniju Bulduros, Pludmalē pie viesnīcām Baltic Beach Hotel and Spa un Lighthouse, Pludmalē Ērgļu ielas galā un pretī kafejnīcai Kūriņš Kaugurciemā. Noteiktas arī vispārīgas prasības Pludmales sezonas būvju dizainam, veicinot kvalitatīvas, estētiski augstvērtīgas vides veidošanu. Teritorijas plānojuma grozījumu pilnveidotajā redakcijā nemainīgas palikušas vairākas teritorijas. Ķemeros un Jaunķemeros paredzēts kūrota parks starp Zvīņu ielu, Jaunķemera ceļu, Kolkas ielu un jūru. Līdzīgu parku pašvaldība rosina veidot arī Ķemeros teritorijā pie turistu ielas. Kauguros teritorija Mazās Nometņu ielas un Talso šosejas krustojumā noteikta par parka zonu, un šajā vietā kaugurniekiem būs pašiem sava zaļa atpūtas vieta ar plašām iespējām, līdzīgi kā Dzintaru mežu parks. Slokā paredzēts par 1/3 daļu paplašināt kapsētai paredzēto teritoriju. Pumpuros pašvaldība paredzējusi teritoriju peldbaseinu būvniecībai blakus Pumpura vidusskolai. Līdz ar to šeit ir noteikta publiskās apbūves teritorija vienīgi nekomerciālu objektu būvniecībai sabiedrības vajadzībām. Jaundubultos teritorijas gārds Slokas ielu un plānotā Lielupes tilta izpeites mēsklu pašlaik nav intensīvi izmantotas. Attālo un nepilnīgi izmantoto pilsētas daļu pēc gadiem būtiski ietekmēs jauna tilta būvniecība, radot ērtu savienojumu ar Jūrmalas apvedceļu un Rīgu. Tas dos jaunu impulsu teritorijas attīstībai. Tāpēc pašvaldība piedāvā to pozicionēt kā aktīvo darījumu teritoriju ar labu pilsētvides un dzīvojamās vides kvalitāti.
Līdz ar to paredzēta elastīgāki apbūves noteikumi. Šī ir viena no retajām pilsētas daļām, kur atļauta paaugstināta apbūve. Lielupes krastā līdz 7 stāviem, bet Slokas ielas asī līdz 10 stāviem. Dzintaros Piebalgas ielas galā teritorijā Dzintari 2103 ar kurortoloģiju saistīta medicīnas centra attīstībai paredzēts paplašināt sabiedrisko iestāžu apbūves teritoriju. Lai attīstītu transporta infrastruktūru, iesīmēta publiskās apbūves teritorija pie Dzintaru pārvada ar iespēju izbūvēt degvielas uzpildes staciju. Lielupē, Lielupes vidusskolas infrastruktūras attīstībai piedāvāts paplašināt publiskās apbūves teritoriju, kas ļautu, piemēram, izbūvēt ledus halli. Buļļuciemā ar kurortoloģiju saistīta veselības aprūpes objekta attīstībai paredzēts paplašināt jaukta kurorta teritoriju šeit teritorijā Buļļuciems 1724. Salasgals Lielupes grīvā ir piemērota vieta ūdens turisma un ūdens sporta attīstībai. Šai teritorijai nav īpaši aizsargājumās teritorijas status, līdz ar to atļaut šo teritoriju labiekārtot, izvietojot nelielus apkalpes objektus. Teritorijā Lašu ielas galā atbilstoši jau apstiprinātajam detaļplānojumam ir noteikta paaugstināta apbūves teritorija ar atļauto ēku augstumu līdz 12 stāviem. Teritorijas attīstības plāna izmaiņas ir daudzu pušu sadarbība. Lai plāna izmaiņas būtu veiksmīgas un līdzsvarotu dažādas intereses, svarīgs ir visu iesaistīto iedzīvotāju, uzņēmēju, sabiedrisko organizāciju viedoklis. Paldies visiem, kas iesaistījās un sniedza savus priekšlikumus pilsētas veidošanā.